SELFSI, spoken easy language for social inclusion. Paldies! Labdien, visi konferences dalībnieki šeit klātienē un tiešsaistē. Esmu patiešām pateicīga Vieglās valodas aģentūrai par aicinājumu šeit šodien būt un jūs uzrunāt. Nesu arī sveicienus no kultūras ministres. Tā ziņa, ko šodien droši vien vēlos galvenokārt jums nodot, ir par to, ka šodienas saruna, protams, ir par to, lai ik viens mūsu sabiedrībā justos labi. Vieglā valoda ir atslēga tam, lai patiesi ik viens varētu justies kā daļa no mūsu sabiedrības, un tas ir tādēļ, ka iekļaujošā sabiedrībā ik vienam būtu jābūt sadzirdētam, tajā ik viens izprot un var piedalīties sabiedriskajos procesos, un ik vienam ir pieejama saprotama informācija, kas ir svarīga sadzīvei, darbam un līdzdalībai. Protams, mēs zinām, ka mūsu sabiedrībā ir cilvēki, kas nespēja uztvert visu piedāvāto informāciju tādēļ, ka tā pasniegta sarežģītā veidā. Tie ir cilvēki gan ar uztveres traucējumiem, gan arī tie, kuri vēl tikai mācās latviešu valodu. Un mums visiem kopā ir nepieciešams attīstīt veidus, kā varam uzrunāt tik vienu sabiedrības locekli. Jau šobrīd Latvijas radio atskaņo ziņas vieglajā valodā, tā apliecinot savu misiju patiešām piedāvāt atbilstošu saturu visām sabiedrības grupām, un pašreizējā informācijas kara dezinformācijas apstākļos iespēja visiem iegūt aktuālo informāciju par notiekošo Latvijā, pasaulē uzticamu informāciju ir tik svarīga kā nekad agrāk. Latvijas neredzīgo bibliotēka sadarbībā ar Vieglās aģentūras valodu ir ieskaņojis grāmatas vieglajā valodā. Ar kultūra kapitāla fonda atbalstu ir tapušas grāmatas vieglajā valodā. Redzēju, ka tās ir arī sainīšos, kurus šorīt saņēmāt. Un arī muzeja audio gidi ir tie, kas atver durvis uz svarīgu mūsu kultūras dimensiju. Šobrīd, strādājot pie valdības rīcības plāna, piekļūstamība kultūras jomā, kultūras pieejamība ir viena no kultūras ministrijas prioritātēm. Mūsu darba sarakstā, sadarbībā, protams, ar citām valsts institūcijām, bet tiešām par to domājot arī līdzdalības un kultūras izplatības popularizēšanas kontekstā. Tādēļ patiešām priecājos par iniciatīvu par mutvārdu vieglās valodas vadlīnijām, kas ļaus mums šo prioritāti īstenot labāk, patiešām pierādījumos balstītā veidā, un arī visus šos jaunos pasākumus un idejas veidot atbilstoši visu mēķu grupu vajadzībām. Tādēļ ļoti augstu novērtēju arī Vieglās valodas aģentūras darbu interešu aizstāvības jomā. Vēlreiz paldies par aicinājumu un novēlu jums šodien patiešām interesantu konferenci un galvenais veiksmi turpmākajā darbā. SELFSI, spoken easy language for social inclusion. Partners are Zavod RISA, RTV Slovenija, Dysleksi Verbundet, Università degli Studi di Trieste, Vieglas Valodas Agentura, Vilnius Universitetas, Vši Informacijos Kaupimo ir Sklaidos Centras. Funded by the European Union.